iepriekšējā paragrāfa bija negatīvs. Jeb otrās kārtas atvesinājums ir negatīvs. Jā, tad mums otrās kārtas atvesinājums būs tas, kas noteikts, vai funkcija ir izlietojama. Ja būs lielāks par 0 otrais atvesinājums, tad būs izlietojams smaidiņš uz augšu, ja priecīgais smaidiņš. Ja ir mazāks par 0, tad izliekta bēdīgais smaidiņš, ja? Kā man te saka. Labi. Teorēma. Mums vēl ir, es ceru, 5 minūtes. Jā, 5 minūtes tieši arī. Teorēma. Ja funkcijai intervālā B. Ja funkcijai intervālā B eksistē tagad jau otrās kārtas atvesinājumi. Lai mēs vispār par viņiem varētu runāt, mums viņiem ir jāeksistē. Eksistē otrās kārtas atvesinājumi un f prim no x, f2 prim no x ir mazāks par 0. Visos šī intervāla punktos, tad f no x ir, kā mēs jau noskaidrojam, mazāks mums bija izliegts, ja? Izliegta. Tad funkcija ir izliegta. Funkcijas grafiks ir izliegta līnija. Bet ja otrādāk, bet ja f prim, 2 prim no x ir lielāks par 0, visos intervāla punktos. Tad f no x ir ieliekta funkcija. Vismaz iesāksim pierādījumu, varbūt nepaspēsim. Pat divām, trim minūtēm, bet iesāksim vismaz zīmējumu un doto un sapratīsim, kas mums ir, lai nākam nedēļa nav no jauna. Skatīsimies to pirmo gadījumu. Kā ar to otrais atvesinājums ir mazāks par 0? Tad ņemam kaut kādu intervālu AB. Ņemam kaut kādu intervālu AB šeit. Un izvēlamies kaut kādu x nulī. Kaut kādu x nulī no šī intervāla. X nulī no šī intervāla ar attiecīgo funkcijas vērtību šeit uz y kās f no x nulī. Valkam šajā punktā pieskari. Valkam šajā punktā pieskari. Un mēģināsim tagad saprast, kas ir dotais mūsu teorēmā un kas ir jāpierāda. Kas ir dotais un kas ir jāpierāda no teorēmas? Nu, tajā teorēmas pirmajā gadījumā.
Tad pirmajā gadījumā mums ir kāds dots, ka eksistē atvasinājums pie atvasinājuma mazāk par nulli. Tas ir dotais, ka otrais atvasinājums ir mazāks par nulli. Visiem AB. Visiem x-iem no AB. Tad, lai kur intervāli es arī te nestītos tagad, jo mēs izvēlēsimies patvaļīgi tagad x-u, tā kā mēs varam ņemt jebkuru. Jā, tad skatīsimies, kas notiek. Kas mums ir jāpierāda? Mums ir jāpierāda, ka šai gadījumā funkcija ir izliekta, kas no definīcijas ko nozīmē? Kā tā atrodas zem pieskaras. Jāpierāda, ka grafiks atrodas zem pieskaras. Nu, zem es likšu pēdiņās. Bet, principā, jau jā, viņš atrodas zem pieskaras. Tad kāda būs ideja? Tad mums jāizvēlās patvaļīgs kaut kāds x. Tas, ko mēs darīsim, izvēlēsimies patvaļīgu x. Un kam tagad būs jāsanāk? Ka punkt, pieskaras punktā šajā, pieskaras punktu vērtībai būs jābūt lielākai par f no x. Ja? Tas būs tas, ar ko mēs iesāksim. Visticamāk darīsim tā, ņemam rīt parīt līdz šito stendu, pabeigsim rīt parīt, kamēr uz svaigām zināšanām, tad praktisko darbu sākumā, un pēc tam pāriesim uz praktiskiem darbiem. Labi. Tātad, kas grib vēlreiz, pirmdien pārakstam darbu, ja? Pirmo.